Nīcas nav domas 2019. Gada 8. maijā, kad piedalās 1, 2, 3, 4, 5 deputāti, 5 deputāti. Labi, mēs esam daudz runājuši. Lēmums ir jāpieņem. No tad mums jāsauc atkārt sēdi. Jābūt kaut kādai kārtībai zināmai sēdes atklāšana tika pasludināta. Tika ieprasot, cik cilvēki piedalās. Būt ierakstiet laiku, ka deputāti turēt šeit pēc atstājas zāli vai kaut kā tam. Tā nenotiek vienkārši, ka cilvēks atnāk un viņš it kā nav bijis. Un viņš piedalās. Un es gribu, tu es eju. Ja tu turēt cīkos turēt šeit, vai es varu tev lūgt piedalīties, domas sēdē lūdzu? Nē. Labi, nu tā. Labi, tas nozīmē, paldies, tas nozīmē, ka domas sēdē doma tāpēc nav lēmtiesīga, jo domas sēdē mēs piedalāmies mazāk par pusšķetri deputāti. Labi, paldies, kolēģi, ar to tad... Jome nav tiesīga skatīt lēmumu. Paldies!